Jau drīzumā varētu sākties sarunas par koalīcijas paplašināšanu. Jaunās vienotības retorikā parādījies arguments, ka tas ļautu ātrāk virzīties uz priekšu dažādos valstīs svarīgos jautājumos. Šāds pavērsiens jau tika prognozēts, jo nākamo valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču izdevās ievēlēt ar opozīcijas balsīm, jo koalīcijai nebija viena kopēja kandidāta. Jaunajā koalīcijā varētu darboties arī ZZS un progresīvie, taču pagaidām par konkrētiem amatiem un koalīcijas aprasēm tiek runāts ļoti vispārīgi. Turpin Madara Līcīte. Pirms aizvadītajām Saeimas vēlēšanām jaunā vienotība stingri distancējās no Zaļo un Zemnieku savienības. Taču tagad, pamatojot, ka sabiedrība gaida straujāku attīstību, tā aicina paplašināt koalīciju ar Zaļzemniekiem un arī progresīvajiem. Vienotība skaidro, ka distancēšanās pirms vēlēšanu laikā esot bijusi ne no ZZS, bet gan no tās premjera amata kandidāta Aivara Lembergu. Sadarbība ar ZZS ir notikusi arī agrāk valsts interešu vārdā. Viņiem ir pēc mums lielākā otrā frakcija, un lai virzītu kādas reformas vai dabūtu cauri lēmumus, ir nepieciešams vēl lielākas frakcijas atbalsts. Jāpiebilst, ka pateicoties ZZS un progresīvo balsīm, Edgars Rinkevičs tika ievēlēts valsts prezidenta amatā. Zaļo un Zemnieku savienība aicinājumu sarunām par koalīcijas paplašināšanu vēl neesot saņēmusi. Vaicāts, vai ZZS ir gatava norobežoties no Lemberga, Saeimas frakcijas vadītājs saka, šāda jautājuma dienas kārtībā nav. Mēs esam tādi, kā mēs esam, un mēs pārstāvam vairāk kā 110 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju, ļoti skaidru politiku, un visi var vērtēt mūsu pieņemtos lēmumus, kā tā ir, kāda ir mūsu lēmuma pieņemšanas struktūra. Mēs šobrīd absolūti neredzam nekādu pamatu kaut ko mainīt. Jā, veidojot Krišņāņa Kariņa valdību, progresīvie bija gatavi iekļauties tās darbā, un arī tagad nekas neesot mainījies. Partijai vismaz pagaidām nav liela iebilduma arī pret ZZS. Šī koalīcija ir jāoptimizē, ja tādā drīkst teikt, un par to ir runājis arī premjers, un līdz ar to noteikti, ka šeit šīm sarunām ir vieta, jo kopumā tomēr mēs uzskatām, ka esošā koalīcija, esošā valdība nav bijusi, teiksim tā, veiksmīgi tajā savā darbībā. Iebildumi pret koalīcijas paplašināšanu ir jau divām tās esošajām partijām – Nacionālajai apvienībai un apvienotajiem sarakstam. Abas partijas uzskata, ka koalīcijas palielināšana varētu būt pateicība par vienotības kandidātu Edgara Rinkeviča ievēlēšanu valsts prezidenta amatā. Prezidenta vēlēšanām ir bijusi cena, kuru vienotībā ir nosaucis Aivars Lembergs un Zaļo Zemnieku savienību. Precīzi, kāda ir šī cena un kāds ir atmaksas grafiks, to es domāju, ka drīzumā mēs sāksim ieraudzīt. Vai tas nozīmē, ka Krišņānis Kariņš šobrīd pats lauž pats savu koalīcijas līgumu un pats faktiski šo valdību panāk viņas demisiju, vai kā to traktēt? Vienotība prognozēja, ka sarunas par koalīcijas paplašināšanu būs smagas, un to rezultāts nav zināms. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.